Laikā, kad vēl joprojām daudzi latvieši izvēlas doties uz ārzemēm un pagastos cilvēku, līdz ar to arī skolēnu paliek mazāk, Ogres novadam jaunais mācību gads ir sācies pozitīvi, jo kopā pilsētas un pagastu skolā šajā mācību gadā, salīdzinot ar iepriekšējo, skolēnu skaits ir par 113 bērniem pieaudzis. Novadā kopā mācās 3990 skolēni. Šeit varētu būt divi iemesli. Viens no tiem varētu būt šis te pierīgas tūms, kad Ogrā iepērk iedzīvotāju jaunas īpašumus, ienāk šādā veidā arī bērnu skolās. Nav noslēpums arī, ka Ogras skolās mācās skolē no Lielvārdas noķēguma. Tāpat arī šogad tika reorganizēta Tīnoša pamatskola, kur vairs nav 8. 9. Klases. Tātad vecāki arī varbūt ir izlēmuši savus bērnus arī jau pēc 6. Klases, teiksim, sūtīt uz Ogras novada skolām, Ogras pilsētas skolām. No Ogras pilsētas skolām lielākais skolēnu pieaugums ir tieši ģimnāzijā. Tur šogad mācīsies par 79 skolēniem vairāk nekā pērn. Pozitīvs skolēnu pieaugums arī Ikšķilas novadā šogad. Mums ir tikai un vienīgi pieaugums, gan mūzikas skolā, gan arī Ikšķilas vidusskolā bērnu skaits ir audzis. Ikšķilas vidusskolā jau tas pārsniedz vairāk kā 1000 bērns, kopā ir gandrīz 1020 bērni. Tāpat mums ir pieaugums arī pirmskolas izglītībā, jo šogad atvērās jauna pirmskolas izglītības iestāde Čiekuriņš, kurā tika uzņemti vairāk kā 170 bērni. Apzinot situāciju otra pusogrē, Lielvārdē skolēnu skaits pēdējos gados īpaši nav mainījies, un šogad skolās mācīsies 1147 skolēni. Minimāls samazinājums novērots pamatskolās, bet Edgara Kauliņa Lielvārdes vidusskolā līdz ar divu jaunu programmu ieviešanu arī bērnu skaits ir pieaudzis. Kristits Dzēviča, Artis Supe, Ogres apriņķa ziņas.